Kas tur nāk, bročiņi? Ko? Gaidījām mājās mani, ja? Nu, jo ir pošais un... Jā, ko jūs šodien darījāt? Visu dienu bijāt mājās, ja? Tev arī ir bijis. Vai. Tik daudz interesantas lietas jums notikās, jā, bročik? Tāds lietas mājās bija, jā? Redzi, tu stāsti, ka tik daudz interesantas lietas bija, jā? Bročik! Kad tas ir viss, kad ķerams mājā.